Šodien mēs esam Majoros, un šodien ar mums pieredzē dalīsies Paula. Kā čau. Tad ir dzīvot Majoros? Čau, čau. Un tad pastāsti, kā ir dzīvot? Vai ko var darīt Majoros? Majoros dzīvot ir kā daudz kur citur Jūrmalā, ir labi. Laikam manas tādas biežākās aktivitātes Majoros ir pastaigas ar draugiem. Tas ir tas, kāpēc mēs atrodamies šeit, Majoros, Majoros, priekšā Jūrmalas kultūras centram, un aiz mums ir Jomas iela. Jā, es domāju, ka mēs varbūt pārējās vietas apskatīsim vēlāk. Jā, un tad dodamies. Jā, dodamies. Šobrīd mēs atrodamies uz Jomas ielas. Varbūt tu vari pastāstīt, kāpēc tev šī vieta ir tik ļoti nozīmīga? Jā, mēs šobrīd esam uz Jomas ielas, kā Daniels teica, un šī vieta man laikam ir nozīmīga ar to, ka esmu šeit daudz staigājis ar saviem draugiem, un ir tiešām patīkama atmosfēra, jo vairāk ir cilvēku, tāpēc, ka tu vari klausīties tajā, kādās valodās cilvēki runā, un laikam vasara vispateicīgākais laiks priekš tā, tāpēc, ka ir daudz turistu. Kā arī ziemā ir daudz mierīgāk, un ir forši, kā ir smukās gaismas vakaros, un tad tiešām ļoti jauka atmosfēra. Tāpēc, jā. Kā tu raksturotu Majoru iedzīvotājus? Šis jautājums man nedaudz mulsina, tāpēc, ka es teiktu, Majoru iedzīvotāji neko daudz neatšķiras no citiem jūrmalniekiem. Nezinu, es domāju, ka Majoru iedzīvotājus varbūt raksturot tas, ka mūsu ikdiena, mūsu sadzīve, visu notiek šeit, pat Majoros. Daudz ģimenes dzīvo Majoros, un tad arī, es domāju, ka mēs pavadām arī savu brīvo laiku. Visbiežākais šeit, uz Jomas ielas, bet tad atkal cilvēki ar savām ģimenēm mēdz iet uz Dzintaru meža parku, kas ir blakus. Jā, es domāju, ka tas varbūt ir tā savā ziņā īpaši, ka mēs gan dzīvojam šeit, gan arī pavadām brīvo laiku šeit. Pastāsti, kāda ir tava ikdiena un tavuprāt, kādas ir Majoru iedzīvotāju vislielākās problēmas? Tā kā es studēju, tad man ikdiena lielākoties sastāv no lekciju apmeklēšanas. Tad brīvajā laikā varbūt tiek rakstīti kādi lekciju darbi, kādi studiju darbi. Un pavadīts, protams, laiks ar draugiem. Tas ir diezgan svarīgi priekš manis. Man šķiet, ka majornieku varbūt tāda problēma ir tas, ka es teiktu, daudzi jauni, tieši jauni cilvēki varbūt īsti neiztēlojas, kā var pavadīt savu brīvo laiku šeit. Kaut gan atbilde, manuprāt, ir diezgan viegla, jo mums ir mūsu brīnišķīgā Jomas iela, kur ir tik daudzas foršas kafejnīcas restorāni, un viņi ir vaļā visu laiku. Un arī Jūrmalas pilsētas muzejs, kas, manuprāt, ir tāds diezgan varbūt nenovērtēts objekts Majoros un vispār varbūt Jūrmalā. Tāpēc, ka telpas ir brīnišķīgas, ir plašas, ir Raiņa telpa, kas man personīgi ļoti patīk. Un man šķiet, ka varbūt tādas iespējas vienkārši jāiemācas izmantot un tiešām novērtēt, jā. Vai tu plāno nākamgad doties uz pašvaldību vēlēšanām? Jā, es plānoju, un tā kā tās ir pirmās vēlēšanas, kurās es piedalīšos, tad esmu diezgan patīkami satraukts par to. Tātad šobrīd mēs atrodamies Majoru muižā. Kas tev šajā vietā satrauc? Man šķiet, šo vietu varbūt nevajag pat iepazīstināt viņu, tāpēc, ka daudz zin šo vietu, pat tie, kas nedzīvo Majoros. Un mani laikam satrauc vairāk tas, cik ļoti pamesta ir šī vieta. Un arī, es teiktu, arī vienkārši apkārtējā vide, tāpēc, ka vakaros es eju, piemēram, no stācijas, ja man vajag iet pa to ielu, kas ir pie upes. Es jūtos diezgan nedroši, tāpēc, ka ir tumšs, nav pietiekams apgaismojums. Var redzēt, ka cilvēki guļ uz soliņiem šajā parkā arī, un tas ir nedaudz, es jūtos nepatīkami šeit dažreiz. Un ko tu darīt, ja tev būtu iespēja kaut ko mainīt šajā rajonā? Es domāju, ka ja man būtu iespēja kaut ko mainīt, es pamēģinātu varbūt Majoru muižu uztaisīt par kādu kultūras objektu, par vietu, kurā
varbūt varētu satikties mākslinieki, radīt kaut ko, vai tas būtu kāds koncerts, kādi brīdabas koncerti. Ja tīpaši, es domāju, vasaras laikā šajā vietā ir ļoti liels potenciāls. Kaut kas, varbūt, tuvākais salīdzinājums ir Stricka villa, kas atrodas Rīgā. Es domāju, ka šī vieta pilnīgi noteikti varētu pildīt ļoti līdzīgu funkciju. Jā. Es būtu priecīgi kaut ko tādu redzēt. Pastāsti kādu atgadījumu, kāds tev ir sanācis majoros? Tāds svaigākais un varbūt pozitīvākais atgadījums man notika uz manas mīļās Jomas ielas. Man šķiet, tas bija Jomas ielas svētkos un spēlēja divi ielu muzikanti. Un kaut kā es uzsāku ar viņiem sarunu, es pati neatceros, man šķiet, es vienkārši pateicu, ka viņi forši spēlē. Un es paliku klausīties ilgāk, un tad mēs starplaikos kaut kā parunājām nedaudz. Un kopš tā laika, es, kad redzu viņus vai nu Jūrmalā, viņus dažreiz redzu arī Rīgā, un tad mēs sasveicinamies, mēs viens otru atpazīstam, un šķiet tā ir tāda forša kopienas varbūt sajūta, ka tu satiec to cilvēku, kas ir no Jūrmalas, un ka tu viņu atpazīsti, un ka jums ir kaut kāds kopīgs atgadījums vai kopīga mīlestība par mūziku, piemēram. Forša. Jā. Un nobeigumā, kāds būtu tavs novēlējums majoriem? Mans novēlējums majoriem būtu pirmkārt augt, ne tikai skaitā, cilvēku skaitā, kas šeit dzīvo, bet arī, es teiktu, infrastruktūrā un pasākumu daudzumā, lai būtu arvien vairāk, ko darīt majorniekiem. Un es novēlētu majoriem arī augt kā kā tādai mazai sabiedrības grupiņai, lai mēs būtu varbūt saliedētāki savā starpā. Jā. Nu jā, tad lai izdodas. Paldies jā, tev. Jā, lai izdodas. Čau. Paldies, čau.